kritiķu un skatītāju favorīts, iemīļotā un brīnišķīgā filma Virtuve dvēselei atceļojusi uz Latvijas kino ekrāniem. Esiet sveicināti Virtuvē dvēselei, ēstuvē, kādā vēl neesat bijuši. Tās īpašnieka dzīve ir īsts rasols. Meitene pagriezusi viņam muguru. Brālis tikko iznācis no cietumā, bet biznesi iet tik slikti kā veca trauku mazgājumā mašīnā. Taču, kad labākais pilsētas restorāns... Nē! Kaunrasis! Alles kaunrasis! Zaudēs savu šefu numur viens... Ich fand ein Essen geil! Das ist ein Job für mich! Virtuvē dvēselei ēdienkartē atkal atgriežas... 25 euro. Man vienas vasi pārnesets. Cerībā. Soul kitchen. Jā, man! Skatieties filmu, kas kļūs par īstu atveldzējumu. Kas tas tā? Afrodizion. Un iemācīs svarīgāko dzīves recepti. Kā sasniegt laimi, pat tad, kad dzīve dod tikai citronu. Pievienojieties ballītei. Ich will, dass du Geschäftsführer von Soul Kitchen wirst. Virtuve dvēselei.